Bumbas, krāsas, spēles, lelles, mašīnas un vietas, tutas lietas. Ha! Sveiks, draudziņ! Es esmu Tuta, un šī ir mana draudzene Lapsa. Šodien mēs spēlējam veikalos. Ko? Tiešām? Labi, sapratu, Lapsa. Lapsa grib nopirkt sev mašīnu. Un man pieder automašīnu veikals. Kura jums vislabāk patīk? Viņa nezin, viņa nevar izdomāt. Lūdzu, Lapsa, izdomā. Būs jātais izmēģinājuma braucieni. Izvēlies, ar kuru mašīnu tu brauksi vispirms. Ļoti laba izvēle. Ātrā sporta mašīnā. Iesim uz trasi. Piesprādzējamies. Un aiziet. Lapsa negrib sporta mašīnu. Nu, Lapsiņ, kuru mašīnu tad tu gribētu pamēģināt? Tiešām to? Pašu lielāko? Tev nebūs bail? Nu, tad aiziet! Uzmanību, gatavību, aiziet! Augšā kalnā! Nu, Lapsiņ, kā tev šī patīk? Tiešām? Tu gribi šo mašīnu? Tev tā mašīnīte ir par lielu. Tev viņa nelīdīs kabatiņā. Nekas, nepārdzīvo, nekas, Lapsiņ, mēs atradīsim tev īsto mašīnu, labi? Pamēģinam pēdējo reizi. Sarunāts. Ejam atrast mašīnīti, kas līdīs tavā kabatiņā. Ha! Tu tik ātri atradi! Zaļais traktors. Derēs? Mēģinam. Lapsiņ, tev derēs, jā? Es esmu priecīga. Bet, Lapsa, tev nauda vispār ir? Jā? Cik tev ir? Kas tev tur ir kabatiņā? Kas Lapsiņai kabatiņā? Viena naudiņa. Jā, pietiks. Paldies par naudiņu. To es likšu savā kasē. Nu, Lapsiņ, šī tagad būs tava mašīna. Tavs traktors.
Brauksim iekšā kabatā. Tu man arī esi ļoti laba draudzene. Atā!